Mākslinieku un scenogrāfu Miķeli Fišeru jauniem darbiem iedvesmojis kargo kults. Reliģiskā kustība, kas attīstījusies dažās Melanēzijas salās pēc otrā pasaules kara, paredz ar reliģiskiem rituāliem pielūgt ASV armiju, kas savulaik no civilizācijas tālos iezemiešus apdāvināja ar dažādiem labumiem. Šis te aspekts man interesē tieši saskarsmē ar kurš primitīvas ciltis saskaras ar augstākām civilizācijām. Man ir aizdomas arī, piemēram, ka tas ir noticis senā pagātnē, kur mēs redzam kaut vai Ēģiptes freskās un attēlos dažādas dīvainas priekšmetus, kas ir šīm dievībām rokās, kam nav saprotama funkcija. Izstādē eksponēti kogrebumi, gleznas un zīmējumi uz dabiskās dzīvnieku ādas. Tas, kas ir redzams, ir uzraksts Itkuīlā. Itkuīls ir mākslīgā valoda, kas ir ļoti maz pazīstama. Viņā gandrīz neviens nerunā, bet tā ir līdzīga Esperanto, konstruēta mākslīga, un viņā ir ļoti viegli veidot jaunus jēdzienus. Ekspozīcijas centrālais mākslas objekts ir no sīkām koka detaļām veidots kinētisks dambriežu modelis. Tam nav sakara ar to, ko mednieki saprot ar vārdu dambriedis. Tā ir pavisam cita būtne. Pētniekiem nav īsti skaidrs, kur šis nosaukums cēlies ir, bet iespējams tas ir no tās skaņas, kad viņš rāda, ka viņš tuvojas saviem upuriem, jo dambriedis ir plēsējis. Izstāde deģeneratīvā distopsija Dambriežu cilts galerijā Luk aplūkojumu līdz 19. augustam. Līga Gaigala un Denis Benke, Latvijas televīzija.